29. septembrī Spīķera koncertzālē visi laipni aicināti uz kameramūzikas dienu, kurai šogad dots nosaukums Piano Mānija. Tātad dienas fokusā taustiņa instrumenti. Klavierbānijas diena iesāksies ar rīta taustiņa spēli bērniem, kas būs gan koncerts, gan radošā darbnīca ar jautājumiem, atbildēm, eksperimentiem, vienvārdu sakot, pasākums, kurā mazie interesenti varēs izzināt klavieres. Dienas programmā iekļaut arī dokumentālā kinofilma Piano Mānija, kas ir brīnišķīgs kinostāsts par Steinways & Zons klaviera meistaru Stefanu Kniferu, kur ikdien rit Vīnes koncerthausā un kurš diendienā sadarbojas ar pasaules izcilākajiem pianistiem, mēģinot piepildīt šo mākslinieku visneiedomājamākās vēlmes, meklējot klavieru ideālo skaņu. Koncertā Skaņas un smaržas vakara gaisā muzicēs klavesīnisti Ieva Saliete, un kopā ar viņu varēsim izbaudīt franču baroka mūzikas dvēseli un smaržas, kam piejaucēts mūslaiku latviešu, ungāru, japāņu un somu komponistu skaņkrās. Kamer mūzikas dienā, 100. dzimšanas dienā, sumināsim amerikāņu avangardu guru Johnu Keidžu. Viņš visu mūžu bija nenogurstošs eksperimentētājs un jaunu tembru meklētājs. Viņš izgudroja sagatavotas klavieres, kur skanējumu kopā ar pianistu Juri Žvikovu mēs varēsim izbaudīt 29. septembra vakarā. Dienas noslēgumā džez franču pianists Benoît Delbecq ar savu trio. Benoît Delbecq ir mūziķis, kurš savās improvizācijās mīl apvienot klasiskās džeza idiomas ar Keidža cienīgiem eksperimentiem. Es domāju, īsteni piemēroti, lai noslēgtu Piano Mānijas dienu spīķeros.